I know that a story that we have all heard in our life is the story of the Titanic. A story we've all heard in our life is the story of the Titanic. Visus to stāstu, ko mēs noteikti visi esam dzirdējuši, stāsts par Titaniku. In fact, 103 years ago next month is when the Titanic went down. Nākošajā mēnesī būs 103 gadi, kad Titaniks ir noslīka tajā dienā. And like I said, we've heard many things. As I was reading about this, though, there was a couple things that were surprising to me. Un kad lasot to stāstu par Titaniku, bija dažas lietas, kas man pārsteidza. First of all, that night, they had 6 warnings that there was icebergs in the water. Jā, pirmkārt bija tā, ka tajā naktī viņi saņēma 6 brīdinājumus, kad ir tie ledus icebergi, kā viņi sauc latviski, ja? And yet they continued on at almost full speed, only like 4 kilometers slower than their full speed. Nu, bet viņi turpināja tādā pašā ātrumā dzīties, tikai nedaudz varbūt samazināja to ātrumu, bet viņi turpināja braukt. And we look at that and we think, how could you be so stupid to just continue on when you know the dangers out there? Jā, paskatoties to, mēs varētu padomāt, kā tu varēja būt tāds muļķis, tas kapteinis, kas vienkārši turpināja dzīt to kuģi tādā ātrumā, ko nezināja tās briesmas. But in reality, the Titanic was doing the exact same thing that many boats during that time would do. Jā, īstenībā, Titaniks jau nedarīja neko savādāk kā citas pārējie, daudzi citi kuģi kapteiņi to darīja. The thought of the day is you would just keep going as fast as you could and have somebody on the front of the boat looking out. Jā, un bija tā, ka vienkārši bija paredzēts tā, ka braukt cik ātri vajag, cik ātri var, bet kādam no priekš būtu jāvēro, kas notiek. And when you see the iceberg there in front of you, then we'll try and get out of the way in time. Jā, un tad, kad tam cilvēkam, ja viņš kaut ko ieraudzīja, viņam bija jāpabrīdina, tad centās izvairīties no tā ledus. Because no one really feared or thought that icebergs really was a danger to boats. Jā, jo tajā laikā neviens tā īsti nebaidījās varbūt, ka tas var tik liels briesmas radīt. In fact, the captain earlier that year had said that he could not imagine a case where a ship would founder or sink. Jā, viņš, tas kapteinis no šī kuģa kapteinis teica, pirms tā brauciena bija rakstījis, ka, teicis, ka viņš nevarētu iztēloties tādu gadījumu, kad šādā veidā var kuģis noslīgt. He said that modern shipping had gone beyond that. Jā, kad tā laika modernie kuģi ir tikuši pār tiem izaicinājumiem, ka viņi ir. And so for them it was no big deal. They continued on full steam ahead, and as we know, tāpēc viņi vienkārši neņēma to vērā, tos brīdinājumus, vienkārši turpināja braukt uz pilnu ātrumu, un mēs zinām to stāstu. Because of that, over 100 or 1,500 people died. Šajā gadījumā nomirtu vairāk kā 1500 cilvēki. And when we hear that story, it reminds me a lot of the story we're going to talk about today. Un šo stāstu zinot, ir nedaudz līdzīgs ir tas, kam mēs skatīsimies šodien Bībelē. We're going to continue on in the book of Daniel into book of chapter 5. Mēs turpināšu arī no Daniela grāmatas, tad šodien būs 5. nodaļa. And we're going to start with verses 1 through 12. Un tad no 1 līdz 12 pantam. Ja? Ķēniņš Belsacars sarīkoja saviem 1200 lielas dzīres un dzēra ar tiem kopā vīnu, sēdinams visu viņu priekšgalā. Vīna skurbumā Belsacars pavēlēja atnest tos zelta un sudraba traukus, ko viņa tēvs Nebukadnēcars bija atvedis no Jeruzalemes Dieva nama, lai dzertu vīnu no tiem viņš pats, viņa dišķiltīgie, viņa sievas un blakus sievas. Tāpēc kalpi atnesa zelta traukus, kas bija nolaupīti Jeruzalemes Dieva namā. Ķēniņš viņa dišķiltīgie, viņa sievas un blakus sievas dzēra vīnu no tiem. Visi dzēra vīnu un daudzināja slavas dziesmas savus zeltas un sudraba vara un dzels koka un akmens dievekļus. Tajā brīdī parādījās cilvēku rokas pirksti. Tie rakstīja uz pils baltās sienas iepratīm kroņu lukturiem, un ķēniņš redzēja virspusi tai rokai, kas rakstīja. Tad ķēniņš sēja kļuva bāla baiļu, pilnas domas pārņēma viņu, viņam galīgi zuda spēku un viņa ceļi ļodzījās. Ķēniņš kliedza stiprā balslī atsauc vārdotājus, kaldējus un zīlniekus, un viņš teica Bābeles gudrajiem,
kas šo rakstu var lasīt un man izskaidrot, to būs ietērt purpurā un tam dot zelta ķēdi ap kaklu, un tas būs 3. valsts valdībā. Tad pienāca visi ķēniņi gudrie, bet tie nevarēja rakstu ne lasīt, ne izskaidrot. Ķēniņš Belsacars ļoti izbijās, viņa seja kļuva bāla, un viņa divšķiltīgie bija galīgi apjukuši. Tad vecā ķēniņa māte, izdzirdusi ķēniņa uzaicinājumus un solījumus, kā arī divšķiltīgo uztrauktos saucienus, iegāja tai telpā, kur notika dzīris un griezās pie ķēniņa šādu uzrunu. Ķēniņš, lai dzīvo mūžīgi, tavas domas, lai tevi nebaida, un tavs vaigs, lai nenobāla. Tavā valstī ir vīrs, kurā mājo svēto Dievu gars. Jau tava tēva valdīšanas laikā viņā parādījies dievišķa apgaismība, saprašana un gudrība. Tā ka tavs tēvs ķēniņš Nebukadnēcers viņu iecēla par gudro vārdotāju, kaldēju un zilnieku priekšnieku. Tavs tēvs, saka ķēniņi. Tāpēc, ka viņā tiešām māja augsts gars, prāts un saprašana, kas parādījies viņa spējās sapņu un noslēpumu izskaidrošanā un mīklu uzminēšanā. Tas ir Daniels, kuram ķēniņš piešķīra vārdu Belsacars. Aicina Danielu, tas tev dos izskaidrojumu. So here we see that Daniel is still in Babylon. Mēs redzam to, ka Daniels vēl projām atrodas Bābelē. Nebuchadnezzar is no longer king. Nebukadnēcers vairs nav ķēniņš. In fact, this is about 60 years after he has been taken into captivity. Jā, un tas jau ir, jau 60 gadi pagājuši kopš brīža, kad Daniels bija paņemts trimdā. And so Daniel's getting an old man. Un Daniels ir jau palicis noteikti gados vīrs. And now there's a different king. Un tagad ir cits ķēniņš. And we read about this great party that Belshazzar throws. Mēs lasam to, ka tas Belsacars uzrīkojas ir liela ballīti. And at first this seems just like something a king would do, right? Un pirmkārt, mēs lasam, varbūt varam iedomāties, un tas jau ir tas, ko ķēniņi parasti dara, ballējās. You know, they just enjoy life. Vienkārši izbauda dzīvi. He invites 100 people or 1,000 people to this big party. Uzaicina 1000 cilvēkus un uz šo ballīti. But what isn't immediately clear is that this is really a very strange time to have a party. Jā, bet tas, kas uzreiz tā izceļās, šis ir ļoti dīvains laiks, kad vispār rīkot ballīti. Because for 2.5 years, their city has been surrounded. Jā, jo vēsturiski šī 2,5 gadus jau šī Bābeles pilsēta bija aplenkta citu armiju. And they were trying, the Medo-Persian army is trying to get into and take over this city of Babylon. Medo-persiešu armija jau bija centusies jau 2,5 gadus jau iekarot šo pilsētu Bābeli. And this, as we talked about before, this city was unlike any city at the time. Un jau kā iepriekš mēs runājam, šī Bābeles pilsēta bija pilnīgi savādāk nekā citas pilsētas. That there was, these walls that they had around the city were over 25 meters thick. Jā, viņiem tās sienas, kas šai pilsētai apkārt visai gāja, bija 25 metrus, plata siena gāja visai pilsētai apkārt. And up to 100 meters tall in Un bija places. 100 metri, līdz pat 100 metriem augstumā bija tā siena uzcelta. And there is no weapon in that time that could actually take down these walls. Tajā laikā nebija neviens ierocis izgudrots, kas varētu tādu sienu nobrucināt. And in fact, the city was so big Un arī tas, ka šī pilsēta bija ļoti, ļoti liela, that they could actually do farming inside the city. ka viņi pat varēja to uzturēt lopus iekšā pilsētā tajos mūros. There was a river, Euphrates, that goes through the city. Un upe gāja caur pilsētu. So there's no way that they could starve them out or run them out of water. Tā armijai kaut kā ierobežot tos ienākušos resursus, lai viņi nomirtu badā vai bez ūdens palikt. And so even though this city has been surrounded for 2.5 years, Arī šī pilsēta tajā laikā bija jau 2,5 gadus vismaz ielēgta. Belshazzar, it's just an ordinary day. Let's throw a party, right? Jā, Belsacars vienkārši izdomā, tādu parastu ikdienu uztaisīsim ballīti. And he doesn't realize that very night Un viņš vēl viena lieta, ko viņš nesaprot, ka tieši tajā vakarā, tajā naktī, that the army was able to change the path of the river. un kad bija tā, ka tā armija bija izdomājusi veidu, kā izmainīt tās upes plūšanu,
So they were actually able to go underneath the wall, and actually the city fell that very night. Jā, viņi bija, nu, tas ir vēsturiski arī dokumentēts, ka viņi bija caur to upes gultni varēja tikt iekšā tajā pilsētā un iekaroja to pilsētu tajā naktī. And so despite Belshazzar feeling very safe, Un par spīti tam, ka šeit Belšasars jūtās ļoti drošs, in reality, these walls are not able to hold out. Bet realitātē jau vairs šīs sienas vairs nespēja vairs atturēt šo armiju, kas viņam uzbruka. I think very often we do similar things in our own lives. Un ļoti bieži mēs iespējams rīkojamies līdzīgi. Because sin is a very deceptive thing. Jo grēks ir ļoti tāds, kas pieviļ, ļoti spēj mūs pievilt. And we think, I can do this thing and I am safe. Un mums tāda apziņa ienāk, kad es varu turpināt to darīt un vienalga būt drošībā. That I am able to control the consequences that are coming around me. That I can continue to live in this sin and not face any consequences. Kad es varu turpināt dzīvot grēkā un man nebūs jāsteigās nekādām sekām. That I can lie about this and no one will ever know. Jā, ka es varu melot un neviens to neuzzinās. Because the walls of my life, I'm able to hold them stronger. Jo man dzīve ir tādas biezas sienas, kas man tā kā pasargās. Or I can steal this thing and no one will ever know. Jā, es varu turpināt zakt kaut ko, piemēram, un neviens to neuzzinās. And it's not going to affect my life. Un tas nekad neietekmēs man dzīvi. I can look at whatever I want on the internet and it's not going to affect my life. Es varu skatīties internetā vienalga, ko es gribu, un tas nekādīgi neietekmēs man dzīvi. And there's all these lies that sin tells us. Un tieši šādā, grēks ir tas, kas mūs pieviļ, mēs sākam ticēt šiem meliem. And we see there's countless people. Mēs esam redzējuši, ir daudz cilvēku. Famous people who we've seen this happen in their own lives, right? Ir tādi, pazīstami populāri cilvēki, kuriem līdzīgi gadījies. As we look at even sports people, Varbūt pat sportistiem mēs skatoties. you look at people like Tiger Woods, Bija kā, teiksim, Tigers Woods, golf if you know who spēlētājs. that is. Or people like Lance Armstrong as well. Kā Lance Armstrong. Lance Armstrongs. He was the biker, right? Riteņbraucējs, jā. Who lives this lie, who lives their life doing what is wrong, thinking, I'm able to control this, no one will ever know. Jā, kurš vienkārši, piemēram, viņš dzīvoja dzīvi, viņš šmaucās, un viņš domāja, neviens jau neuzzinās, es varēšu tā turpināt. And then eventually comes that day Un, when their life falls apart. pienāca tāda diena, kad viņa dzīve sabruka, jo patiesība iznāca gaismā. But the truth is, that's not just for unbelievers or famous people that we hear about. Jā, un arī, diemžēl arī tā, ka tas nav tikai pie slavenībām vai neticīgiem cilvēkiem, ka šādi notiek. But that is also true of Christians. Un arī tieši šādi notiek arī kristiešu dzīvēs. It's true of pastors, Arī pie mācītājiem. as our church knows all too well. Mūsu draudzi mēs zinām to ļoti labi. That people can be in a place where we say, wow, that person is very spiritual, whatever, and then they can continue on living in a lie. Jā, bet teiksim, ka visi apkārtēji var domāt par kādu cilvēku, viņš ir tiešām ļoti garīgs cilvēks, bet viņš turpina dzīvot melos. And we could see those people and think, well, how can they not understand? Un mēs redzam, varbūt tāds cilvēks, mēs varbūt varam aizdomāties, kā viņi to var nesaprast. But the truth is that the reason that those people fall is because we're not so different from them. Jā, jo, tas, kas ir jāsaprot, ka mēs neesam savādāk no pilnīgi visiem. Mēs neatšķiramies daudz. That the reason that those people can fall is because anyone can fall, including us. Iemesls, kad kāds no cilvēkiem kristis un var kristi, tas tāds pats ir mēs arī varam krist. And we can live in this lie where we think, it doesn't matter, I can continue living on this and I will not face any consequences. Jā, kad mēs varam sākt dzīvot kādās grēkā un domāt, nekādas sekas nenesīs. Or we think just like the Titanic, I will have time to see that and be able to get out of the way. Piemēram, kā Titanic kapteinis domāja, man būs pietiekoši laiks, lai ieraudzītu un tad spēt izvairīties no tiem šķēršļiem. But the truth is that there will come that day when everything will fall apart. Patiesība tāda, kad pienāk tā diena, kad viss var sabrukt.
as we read this, another part of this, read about Belshazzar's party that he's throwing. Un vēl lasot par šo bālī, ko Belsacars ir sarīkojis, it's hard for us, I think, to understand, but for the Jewish people who would first read this story, this would have been a very offensive thing, what he is doing. jā, mums varbūt pirmā brīdī tā neliekas nekas, bet ebreju cilvēkiem tas, kas notiek ar tiem traukiem, tas bija kaut kas ļoti aizvainojošs, ko Belsacars izdarīja. Nu, to, ka viņš paņēma tos trauks no tā tempeļa. That he is taking these things that were made specifically for God. Viņš tad Belsacars bija pavēlējis atnest tos trauks, kuri bija radīti, gatavot speciāli priekš Dievu, priekš kalpošanas Dievam. And he is using it to worship other gods. Viņš lieto viņus, lai pielūgtu savus dievekļus. And this picture of idolatry would have just broken Jewish people's heart as they see this. Ja ebreju tautas cilvēki būtu redzējuši, viņu sirds būtu salauzts, redzot to, kā tiek pielūgt elgdievu ar viņu tiem svētiem traukiem. And we see that at this very moment when this is happening, this is when the writing on the wall happens. Tieši tad, kad viņš sāk tos trauks lietot un dzert to vīnu, tieši tajā brīdī parādās tas raksts uz sienas. Because the sin that that he has in Belshazzar and also that we face is the sin of idolatry. Jā, jo grēks, tas, ko arī Belsacars šeit grēko ar ko, un tas ir arī mums, ko mēs sastopamies un saskaramies, ir elgdievība. Our lives are meant to be totally and completely given to God. Mūsu dzīves ir paredzēts, lai būtu pilnībā nodots Dievam. He has made us specifically for that reason. Un Dievs ir radījis cilvēkus un mūsu priekš tā iemeslu viņam. So that through everything that we do, that we give God glory. Lai caur vienalga, ko mēs darām, lai mēs dotu godu Dievam. And that he is that which we put first and foremost in our life. Ka viņš ir tas, ko mēs noliekam pašu pirmo mūsu dzīvēs. Tā pašu pirmo. And so when we take our lives that is meant to be given to God for that and we give it to other things. Un kad mēs ņemam dzīves savus un nododam kādām citām lietām, kas and we allow other things in our life to become more important than Kad God. mēs pieļaujam, kad citas lietas jau sāk palikt svarīgākas par Dievu mūsu dzīvēs. That's what idolatry is. Tad tas ir tas, kas ir elgdievība. And that is really at the heart of what all sin is. Un tas ir īstenībā patiesībā pats sakne visiem grēkiem. And God hates idolatry. Un Dievs neieredz elgdievību. And he hates idolatry in his children. Un viņš neieredz elgdievību viņa bērnos. And if we turn to Colossians chapter 3, Kolosiešiem grāmatu 3. nodaļu atvērsim. verses 5 through 10. Pāvila vēstule Kolotiešiem. Trešā nodaļa. Un 5. līdz 10. pantam. Tātad Pāvila vēstule Kolosiešiem 3. nodaļa no 5. līdz 10. pantam. Tāpēc nonāvējiet sevī to, kas pieder zemē, netiklību, nešķīstību, kaisli, ļauno iekāri un mankārību. Tā ir elku kalpība. Viņu dēļ nāk Dieva dusmība pār nepaklausības dēliem, kur vidū arī jūs kādreiz esat staigājuši, kad jūs vēl tanīs dzīvojat. Bet tagad visu to atmetiet, dusmas, ātrsirdību, ļaunprātību, zaimus un nekaunīgas runas, kas ir jūsu mutē. Nemelojiet cits citam, novelciet veco cilvēku un viņa darbus un apģērbiet jauno cilvēku, kas tiek atjaunots atziņā pēc viņa radītāja tēla. We see here that he talks about all these things. There's really at the heart of them is idolatry. Pāvils min tās visas lietas, bet kā sakna tam visam norāda ir elgdievība. And that because of these things, God's judgment is coming upon the world. Un dēļ šīm lietām Dieva tiesa nāk sots pār pasaules cilvēkiem. And when we in our lives continue to live in these things, Un ja mēs mūsu dzīvēs, mēs turpinām dzīvot šajās lietās, then we will also experience God's judgment. tad mēs arī sastapsimies ar Dieva sodu, ar Dieva tiesu. That idolatry is a serious thing in our lives. Tas
uzsveru, ka elgdievība ir ļoti nopietna lieta, tā ir mūsu dzīvēs. As we go back to Daniel, we see that in the middle of Belshazzar's great party that he's having, Ejot apakaļ uz Daniela grāmatu un tajā notikuma vidū, kad tas ballī tiek uzrīkot, we see that God crashes his party. mēs redzam, ka Dievs iejaucās šajā ballītē. And God shows up and writes 3 words on the wall. Un Dievs uzraksta 3 vārdus uz sienas. And Belshazzar stops everything and is freaked out. Un Belsasars, viņš aptur to visu ballīti, viņš ir ļoti, ļoti nobijies, pārbijies. And he's trying to figure out, what do these words mean? Un viņš cenšas saprast, ko tad tie vārdi nozīmē. As we see later, Daniel finally comes and he explains to him what these 3 words mean. Un lasot tālāk, Daniels, tas, kurš tiek uzaicināts, viņš atnāk un viņš izskaidro to. And the first word, mene, or however you say that, means that your days have come to an end. Tad tie vārdi bija mene, mene teke luprashin bija tas rakstīts. Un pirmais vārds mene ir, tā kā tavs dienas ir saskaitītas. Tekel means that you have been weighed and found wanting. Un tas otrs ir, ka tu tiki nosvērts un atklājās, ka tev trūks svars, kā saka, pietrūks, tu esi izmērīts. And parson means that your kingdom is divided. Un tas pēdējais vārds ir, kad tava valstība ir sadalīta. And so we see here, this is a picture of God's judgment. Un mēs redzam šeit, ka tas ir Dieva soda, Dieva tiesas attēls. God basically saying to Belshazzar, you think that everything is fine, but today is your last day. Un tādā veidā Dievs pasaka, tu domā, ka viss ir kārtībā tava dzīve, bet šodien tas viss tava valstība tiek sadalīta. That you will die this very day. Un ka šodien pat tu nomirsi. Each and every one of us does not know when that day will come for us, right? Mēs nezinām, neviens no mums nezin to dienu, kad mēs nomirsim. Sometimes it's clearer if people who are sick and when they die. Citiem varbūt ir gadījies, ka viņi redz, jo ārsts pasaka, ka viņi saslimuši, un viņiem nav daudz laika. But other people die totally unexpected. Bet ir cilvēki, kur nomirst pēkšņi. And none of us knows how many more days we have. Un mēs nezinām, cik mums dienas ir palikušas. Belshazzar was not thinking about this at all. Belsasars, viņš vispār nedomāja par savu nāves dienu šajā brīdī. But that very night it happened. Bet tajā naktī tas notika. The second thing that he says, you've been weighed and found wanting. When our days are over, we will stand before God. Jā, un tad otrā lieta ir, ka viņš ir, teiks, ka viņam, uz tās sienas tas uzraksts nozīmē, ka viņš ir mērīts un svērts, un tas, kad mēs visi, kas mums jāsaprot, ka mēs nomirstot, mēs stāsimies Dievu priekšā. And we will have to give an account for our lives. Un mums būs jāatskaitās par mūsu dzīvēm Dievu priekšā. And we will be weighed. Un mūs arī svērs. And then we will receive that which is owed to us. Tad priekš Belsasara viņu valstība tiks sadalīta. Each and every one of us, though we know not what day it will be, we will stand before God and we will have to give an account. Katrs viens no mums šeit, ja mēs arī nezinām to dienu, bet, kurā mēs aiziesim, bet viena lieta mēs gan zinām, ka mēs stāvēsim Dievu priekšā. Katrs viens no mums. And the Bible makes it very, very clear that the only hope that we have in that day is Jesus Christ. Jā, un Bībele ļoti skaidri norāda mums, ka vienīgā cerība mums cilvēkiem ir tajā dienā ir Jēzus Kristus. Jesus says, I am the way, the truth, and the life. Jēzus teica, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. And that no one comes to the Father Un ka but through neviens me. nevar tikt pie tēva, jo vienīgi viņš iet caur mani. And so the only security we can have knowing what will happen on that day is if we are trusting in Jā, Jesus Christ. vienīgā drošība mums ir tad, ja tajā diena, par to dienu domājot, ka mēs stāvēsim Dievu priekšā. Tā drošība ir tad, ja mēs paļaujamies uz Jēzus Kristu. And if we follow him, Un ja mēs sakojam Dievam. doesn't matter how many times you've been to church, Tas nenozīmē, tajā dienā nebūs svarīgi, cik tu reizi bijis uz draudzi, doesn't matter what prayers you have prayed. arī kādas lūkšanas tu esi lūdzis. What matters is Jesus your king? Kas svarīgi būs, vai Jēzus ir tavs kungs.
And if he is your king, then you will be safe in that day. Ja viņš ir tavs kungs, tad tajā dienā tu tiks glābts. Tu būsi glābts tajā dienā. So this is the warning that Daniel is writing to us through the story of Belshazzar. Ja, Daniels ar šo stāstu tādu brīdinājumu nokomunicējis. We're going to continue on in the story. So finally, Belshazzar calls Daniel. Tad turpinot šo stāstu, tad Belshazzars uzaicina Danielu. Who he's just basically forgotten about, right? Var secināt to, ka viņš jau vispār ir aizmirsts. Daniels kā tāds vispār aizmirsts. The whole time that there's someone in his kingdom that knows all these things that's happening and he just pays no attention to him. The whole time. Visu šo laiku Belshazzars vienkārši nav domājis par Danielu, nav zinājis, kur viņš ir. That there's someone with wisdom in his country and he pays no attention to that. Tad ir viņu vidū, viņa valstī īstenībā dzīvo kāds tāds cilvēks ar tādu gudrību, un viņš to ignorē. Viņš nezin to. But in the moment he calls Daniel. So we'll pick up. Šajā brīdī viņš tiek paaicināts, Daniels tiek uzaicināts. And ask him, what does this mean? And we'll pick up in verse 17 through the end. Un tad izlasīsim no 17. panta līdz beigām. Tad Daniels atbildēja ķēniņam un sacīja, patur savas dāvanas un dod savu atalgojumu citam, bet šo rakstu es izlasīšu un to es ķēniņam izskaidrošu. Ak, ķēniņ, visvarenais Dievs deva tavam tēvam Nebukadnēcaram valstību un varu, slavu un godu. Tās varas priekšā, ko Dievs bija devis trīcēja un drebēja visas tautas un ciltis un valodas. Viņš nokāva, ko vien viņš gribēja, un arī dzīvu atstāja, ko viņš gribēja. Viņš paaugstināja, ko gribēja, un tāpat pazemoja, ko vien viņš gribēja. Bet, kad viņa sirds palika pārāk lepna, viņa gars apcietinājās līdz pārgalvībai, tad viņa nogāza no troņa un atņēma tam viņa godību. Viņa izstūma no cilvēku sabiedrības, viņš noslīdēja lopu kārtā, viņš dzīvoja pie meža ēzeļiem, viņam deva ēst zāli kā lopiem. Debesu rastas lacināja viņa miestiekām, viņš atzina, ka cilvēku valstis pieder visaugstākajam Dievam, un viņš ieceļ tajās par valdnieku, kuru gribēdams. Un tu, viņa dēls Belshazzar, neiedvesi sev pazemību savā sirdī, kaut gan tu visu to zināji. Tu drīzāk esi sacēlies pret debesu kungu, jo dzīrēs kalpi bija spiesti atnest tev un nolikt tev tavā priekšā Dieva nama traukus, un tu un tavi dišciltīgie, tavas sievas un blakus sievas, jūs visi dzērāt vīnu no tiem un daudzinājāt īpašās slavas dziesmās savus sudraba un zelta, vara un dzels, koku un akmens dievus, kas neredz, nedzird un kam nav prāta. Bet tam Dievam, kur rokās stāv tava dzīvības dvēsma un visi tavi ceļi un likteņi, tu nedevi godu, tāpēc viņš sūtīja šo roku līdz ar tās darināto uzrakstu. Šādi skan tas rakstīts, kas tur stāv. Mene, tekel, uphasrin. Tā ir šāda nozīme. Mene, Dievs tavas valstības dienas ir skaitījis un tās ir izbeidzis. Tekel, tu esi svērts tavu svaru kausā un atrasts par vieglu. Uprasin, tavu valsts ir dalīta un atdota mēdiešiem un persiešiem. Tad Belshazzars pavēla Danielu tērpt purpurā un tam dot zelta ķēdi ap kaklu un ar saucieniem darīt tautai zinām par viņu, ka viņš valdīs valstī kā trešais. Bet anī pašā naktī kaldē ķēniņš Belshazzars tika nogalināts un mēdietis Dārijas pārņēma varu un valdību 62 gadu vecumā. So Daniel, we see, comes and King has asked him to answer, what do these three words mean? Tad Daniels tiek uzaicināts un ķēniņš Belshazzars prasa Danielam izskaidro, ko šie vārdi, kas tur uz sienas uzrakstīti, ko tie nozīmē. And Daniel answers that, but he also tells the king a lot more. Daniels to atbild, bet viņš arī pastāst daudz ko vairāk. Daniels pastāst daudz ko vairāk. As we've seen, Daniel has never been afraid to say what is true. Jā, un varam redzēt, ka Daniels nekad nebaidījās pasludināt patiesību. And so Daniel rebukes the king. Un Daniels būtībā norāja ķēniņu, strīdu. Which is a very bold thing to do. Un tas ir īstenībā ļoti drosmīgi kaut ko tādu darīt. In front of all these 1,000 people. Vienmēr viss tas 1000 cilvēku, kas tur apkārt, viņš visu priekšā, viņš ķēniņu nostrīd. And yet, viņam. Daniel has boldness to tell the king the truth. Un
Danielam ir tāda drosme vienkārši teikt patiesību. And we see that he rebukes the king not just for where he is now, but because he has not listened and paid attention to what happened to King Nebuchadnezzar. Daniels aizrāda ķēniņam ne tikai to, ka kādā situācijā ko viņš bija darījis tikko, bet arī par to, ka, ko viņš bija aizmirsis, ko viņš bija redzējis un aizmirsis. Un, And we could see that here Belshazzar, he had seen all these things. Belšasars, viņš ir redzējis tās visas lietas, kas bija ar viņu tēvu. And we see that Daniel calls him back to his mind. Un Daniels vienkārši tā kā atgādina viņam. But I think in here we can also not just hear Daniel rebuking what he's doing wrong. Ne tikai Daniels šeit tā kā aizrāda un norāja ķēniņu par tām lietām, ko viņš ir darījis. But also we can hear that he is mourning over what is happening. Bet var arī jūs redzēt to, ka viņš arī Daniels pārdzīvo to, kas notiek. He has seen how Nebuchadnezzar and the whole kingdom of Babylon went from a place that was of great power to now that is nothing. Jā, viņš vienkārši redzēja, kā Bābele bija tāda ķēniņa valsts, tādā godībā, un tagad viņi nonākusi pie beigām. He saw this king of Nebuchadnezzar who wanted nothing to do with God, who finally understood God, was humbled by God, and began to follow God. Un viņš redzēja, par to ķēniņu atgādināja, kurš bija paaugstinājis, pēc tam tika pazemots un atgriezās pie Dieva. And then he's seen that, and now it seems like it's all for nothing. Un viņš to redzējis, to visu, bet viņš to neņem vērā. Because Belshazzar is doing the same things that has been done before. Jo Belšacars rīkojās tāpat augstprātībā rīkojās. Un viņš nemaina savas darbības. And that's true. And when we see sin, the proper response to sin is yes, to point it out and show it for what it really is. Jā, grēku, rīkojoties ar grēku, vienmēr ir, kas ir pirmais svarīgais, ir teikt, kas tas tāds ir tieši. And to really hate sin, which we can see that Daniel hates what is happening. Un ienīst grēku vajag, jo arī Daniels, viņš ienīst tās visas lietas, kas notiek. But it's also important that we mourn over sin. Un ļoti svarīgi arī, ka mēs raudam un mēs nožēlojam to grēku. Even sin that we see in other people, that we mourn over the sin that we see other people in. Un ka mēs arī, kā arī citi, ja mēs redzam grēku citos cilvēkus, arī, ka tas mūs, kā Danielam, ka tas arī viņš pārdzīvo par to. That it's not just me coming to them and saying, you're doing all these things wrong. Tas nav tā, ka vienkārši es iet pie kā cilvēku un teikt, tu dari visu nepareizi, tu dari šīs lietas nepareizi. But I come to them and I mourn over what I see sin doing to them. Un kad es vienkārši nāku pie tā cilvēku un es arī raudu un tā kā pārdzīvoju tās, kad par to viņa grēku, ko tas viņam nodara. We can see this also in Jesus' life. Mēs to pašu varam redzēt arī Jēzus dzīvē. Jesus was never afraid to call sin out for what it was. Jā, un Jēzus nekad nebaidījās teikt patiesību un saukt vārdā grēku, katru grēku. But Jesus also mourned over sin. Bet Jēzus arī raudāja un pārdzīvoja par tiem grēkiem. One of the craziest parts of Jesus' story to me is when is on Palm Sunday. Viens no tādiem trakākiem stāstiem par Jēzus priekš manīm ir tad, kad bija tajā Palmas svētdienā, bet When Jesus is riding on the donkey coming into Jerusalem. Jā, tas bija tajā brīdī, ka Jēzus jau nāca uz ēzeļa, iekšā Jeruzalemē. And there's all these people rejoicing and celebrating around him. Un kad ir visi tie cilvēki, kas apkārt viņam visur svin un priecājās. And they're doing this way before he even gets into the city. Un viņi to dara stipri pirms viņš iebrauc Jeruzalemē. And they're so excited, yes, the king is coming. Jā, viņi tie cilvēki visi tik ļoti priecājas. Jā, ķēniņš ir atbraucis, ķēniņš atnācis. And then in the midst of this, as they go over the hill and they see the city of Jerusalem. Un tad viņi iet uz tā kalnu, viņi redz to Jeruzalemes pilsētu. And Jesus starts to cry. Un Jēzus sāk raudāt. And it's one of the strangest things, because why is Jesus crying when everyone else is so happy around him? Visi priecājās, bet Jēzus raud, tas tā dīvaina lieta, ko viņš dara. And he's not crying tears of joy. Viņš neraudās prieka asars tajā brīdī.
But he's weeping over the city of Jerusalem Viņš raud pār to Jeruzalemes pilsētu. because he sees I'm coming and they're totally missing the fact that the Messiah is coming. Jā, viņš redz to, kad viņš nāk, viņš ir Mesija, bet cilvēki to neredz un neatpazīst. The Viņš one to thing- apzinās. The one thing that they've been waiting for thousands and thousands of years Tas viens cilvēks, tā Mesija, tas glābējs, ko viņi bija gaidījuši tūkstošiem gadus, tie ebreju tauti, viņš ir atnācis, bet viņi nepazīst. and so his heart is broken because he's come into the city and they don't recognize him Jā, for who jo he viņa is. sirds ir salauzta par to, jo viņš ir atnācis un viņi nepazīst. And he weeps over their sin. Un viņš raud viņš raud tā kā par to grēku. And I think the same needs to be true in our lives. Un arī tā vajadzētu būt arī mūsu dzīvēs. Because when we hear this story, we can maybe think of people in our lives that we know that are walking that way, completely away from God. Varbūt mēs arī zinām kādus cilvēkus, kuri pilnībā And not realizing the danger that is before them. un viņi neapzinās tās briesmas, kurās viņi tagad atrodas. And if that's someone we love, that can be a very, very hard thing to see. Un, ja tas ir kāds cilvēks, ko mēs mīlam, tas ir ļoti, ļoti grūti uz to skatīties. And so we can come to them and say, you're doing all these things wrong, and try and help them change by just pointing out all their sin. Jā, un varbūt mēs tad varam iet pie tā cilvēku un mēģināt teikt viņiem, tā kā censties, lai viņš izmainās, norādot uz viņa grēku visu laiku. And it is important that we are honest with them about what sin is. Un ļoti svarīgi jau, protams, ir būt atklātiem par to, kas ir grēks un teikt patiesību. But it's also important that we are willing to mourn over their sin. Bet arī tā pašā laikā ir ļoti svarīgi, ka arī mēs par to pārdzīvojam un tā kā arī pārdzīvojam. That they see that our heart breaks because of what the sin that they're in. Mēs esam bēdīgi un ka mūsu sirds arī lūs par to, ka kādā dzīvē un uz kur ceļa viņš ir uzgājis tas cilvēks. And we do not want to see them continue down that road because we know where it leads. Lai viņi turpinātu tā dzīvot. And when we come in that attitude, it's very different. Un kad mēs nākam ar tādu attieksmi pārdzīvot un tā kā tas ir savādāk. It's not one of judgment, Tas nebūs tāds tā kā tiesājot vai but it's one of love. bet tas ir tas caur to var redzēt mīlestību. And we still have no proof that they will actually listen to that. Protams, nekad tas nedos arī to, ka iespējams viņi arī varbūt neklausīsies mūsos. Just like Belshazzar, when he hears this, Un pat arī kā Belshazzars, viņš to dzird un he keeps going just as everything just keeps on going with the party. Gives Daniel this big, puts him on this place, but never listens to what he's actually saying. Belshazzars dzirdot visu to brīdinājumu, viņš turpina savu ballīti un viņš redzēt, ka viņš neņēma vērā nemaz to brīdinājumu. But God has called us not to anybody, but to those we love, to those we truly care about. Say, God, I want to be used by you to help turn them back from the way that they're going. Ka Dievs arī vēlās un ka mēs varam nodot arī savus dzīves par to, lai Dievs lieto mani, kungs, lai varbūt viņi arī, lai atgrieztos. And that we would do that in a spirit of truth, but also in love. Jā, bet ka mēs to darītu tādā, patiesības garā un arī mīlestībā. And that we would mourn over their sin. Ka mēs arī bēdātos un pārdzīvot arī par viņu grēkiem. As we hear this story, I don't know where you find yourself in this story. Lasot šo stāstu, es nezinu, kur tu varbūt sev saskat šajā stāstā. I think the most important is that we first look at our own lives and say, God, am I like Belshazzar? Varbūt ļoti svarīgi, ka mēs pastamies savām dzīvēm un sakam, Dievs, vai man dzīve ir līdzīga kaut kādā veidā? Is there areas of idolatry in my life where I'm continuing in? Vai ir kādas sfēras manā dzīvē, kas ir kā elgdievi manā dzīvē, kuros es turpinu dzīvot? And that we would hear this warning that God is calling out to us. Kad Dievs aicina, viņš norāda uz to, viņš aicina mūs atgriezties. God does not take pleasure in our destruction. Jā, jo Dievs neņem nekādu baudu mūsu iznīcināšanā, mūsu bēdās, tādās. And so he calls out to Nelaimē. us, listen, please turn. Un Dievs vienkārši aicina mūs, viņš sauc uz mūs, viņš saka, klausies, ņem vērā šīs lietas. And that we would first
if there are those areas in our life that we come to God and repent. Jā, ja ir kādas tādas sfēras, tad nāksim pie Dieva, iesim pie Dieva un nožēlosim tās lietas. And that we would not just pray this prayer and continue on, but we would pray and we would turn from those things. Jā, bet ka ne tikai nožēlot un lūgt tādu lūgšanu, nožēlas lūgšanu, bet arī, ka reāli nogriezties no tām lietām, pārstāt tās darīt. And that we would produce fruit in keeping with our repentance. Jā, un arī, lai tā nožēla arī nes augļus mūsu dzīvēs. What I want to do is just spend a few moments in prayer. Es gribētu kādu laiku pavadīt lūgšanā, And lūdzot. whatever God is speaking to you, not from me, but through His Word, then I pray that you would take care of those things with God. Ja ir kāda lieta, kas nevis es uz jums runāju, bet Dievs uz jums ir runājis, tad nes to Dievu priekšā. And that we would not wait till later, but we would do that right now. Varbūt, lai mēs arī saicinātu, ka mēs neatliktu tos vēlāk laiku, bet ko jau tagad mēs to varētu darīt. Just like Belshazzar, that was his last night. Jā, un kā Belshazaram tas bija viņa pēdējais vakars. And we do not know when our time will come. Jā, un mēs arī nezinām, kad mūsu laiks nāks. So let's spend some time in prayer, and then we will pavadīsim kādu laiku lūgšanā. sing a few more songs. One more song.